on the place, on the right place, that is the real part. This is the start, looks, I've never been in Disneyland, but looks same like Disneyland in German version, European version. This is the, I don't know, maybe this is some kind of place das from ist Berlin. Berlin, because das the flag says Berlin flags. Yeah. Okay, now we are in a Swiss, on the Swiss roller coaster. I don't know the name of this attraction, but it's only for 4 people, so maybe it will be better than before in Pegasus. God, in Pegasus. My grandfather. I woke it up. Die hat da vom Freund von mir, die das das Leitli gesehen. Da kannst du mal gerade reden, so ein bisschen. Das ist ganz cool gewesen. Die hat dir nicht gezeigt. Emoties.
Ah, nice. No? Ah, tie, kas grib pašā priekšā sēdēt. Jā. Tu gribēji pašā priekšā? Jā. Kur mēs tagad atrodamies? Nu, mēs atrodamies Šveicē. Pilsēti mēs gan nezinām, bet nu mēs jau Šveicis pilsēti. Īstā kosmosa stacija. Vai kāpēc tā nevar? Zinu, izlīst caur to. Sākam, gulēšu. Maz jau vietas ir, mēs teiktu kosmosā, viņi te plivinās. Nu, fočēsies, kas ir? Tā, kosmonauti nolaidušies ir no stacijas Mir un dodās tālāk. Karusei nosaukums nezināju. Cik tas viss ir skaist? Bija saizmīgs kāds. Domā. Jā, tad šito tev būs. Neidrīgs celties, no kuraisiem augšā. Tas ir tas, kur sīdēs gribēja. Jau, kas te apakšai maun. Ai, jau būtu bīta, bet bīta. Reku Islande, Norvēģijā, foršais ir. Šito ir savi domā. Un visi ies bojā! Jā! Jā, super! Viņi mirst jauni! Tas ir īstais to lielākais Eiropā no koka. Tas ir koks talais. Tā tev droši ir maigāt, tev ir. Nekādi. Tāpēc vien jāiet būs. Vēlē daudz. Vai baterijas atteicās vai kaut, bet mēs uzmām ātri, te kaut kas labs nebūs viennozīmīgi.
neviens divi operatori. Stāstiet jūs ajūtas. Viss labi! Viss labi! Kristo, pārstāt kaut ko pateikt! Ok, jā! Viss prieks to okeānu vidu. Šaunāts! Ej, tīs tur vēl šķiet. Mēs rēķā ir atvārts, un te jūs visi esat projām. Mēs atvārts. Atvārts. Visi ir okeānā. To es neredzēju. Var galēt mutē arī. Nē, loterija. Kristu stāsta emocijas. Es filmēju šī pirmā un pēdējā reize, kad stāsta. Es gribēju uz augstu uz leju, vai ne? Nākošu, ka es paņemšu lietsmetu līdz mākotu spīdē. Tas tev arī nepalīdzēs. Pārējiem Debes nefilmas? Nefilmē debes.